Sveiki visiem atpakaļ. Mēs joprojām esam Rīgas Stradiņu universitātes stendā Studenta medijas skaļāk, skola 2024. Labdien! Pie mums ir atnācis sociālo zinātņu fakultātes prodekāns Mārtiņš Daugulis. Labdien! Sveiki. Labdien! Sveicināt! Kā jūs šajien jūtaties? Es jūtos, ka tādā skaistā festivālā, tādos milzīgos svētkos, visi ir satikušies mācību spēki studenti un pats svarīgākais, protams, topošie studenti. Es domāju, tādā svētku un vienlaikus piesātinātas informācijas sajūta mums ir šajā telpā. Jūs pats esat studējis Stradiņos? Tas ir labs jautājums, jo es esmu studējis Stradiņos ārkārtīgi daudz. Es esmu izstudējis bakalaurus, maģistrus, doktorantūru, pēc tam vēl vienu maģistratūru jau kā pieaudzis cilvēks. Līdz ar to Stradiņos es pat gāju sagatavošanas kursos savā laikā. Tā kā visa man dzīve ir Stradiņu universitāte caur studentu kurpēm, nonākot tur, kur es šobrīd esmu zinātnē un arī nu, tādā administratīvā pārvaldībā. Un kāpēc? Kāpēc? Loģiski jādājas, vai ne? Kāpēc jūs izvēlaties RSU? Kāda ir tā viņa tā RSU galvenā vērtība? Es domāju, RSU galvenā vērtība ir ļoti labi atrasts līdzsvars starp prasīgumu un tad kvalitatīvi dotu izglītību, kas noder tev pēc tam citos laukos. Es atceros, ka tad, kad es domāju, tas bija šausmīgi sen, ja, cāra laiku, iepriekšējā divu gadsimtu ieturos zviļas sen. Bet, kad es domāju, kur iet studēt, tad Stradiņu universitāte bija viennozīmīgi kā prasīga, sarežģīta, bet uzreiz automātiski ieskaita tev augstākā līgā. Un es domāju, ka tas ir tas elements par to, ka nu, mēs esam visi ar apziņu, ka mums būs jāstrādā, bet mēs strādājam tāpēc, ka gribam būt labākie savā jomā. Un tad, kad es stājos iekšā, es knapi tiku Stradiņu universitātē, ja, tajā programmā, kur es stājos, knapi pārvilkos, pareizāk sakot, ja gribat patieso stāstu, es netiku iekšā ar pirmo reizi un atvēru papildu grupu tādiem grūtdieņiem kā es. Un tad man nospīdēja un man uzņēma, un tad mācoties mēs tā grupa, kas bijām aiz līnijas palikušie, bet kuriem atvēra to papildu opciju, mēs baigi koncentrējāmies, un mēs pēc četriem gadiem, tajā laikā četri gadi vēl bija jāstudē bakalauros, mēs pabeidzām kā labākie, jo nu, mēs sapratām, ka mums jāiedzen visu laiku. Bet idejiski tā doma bija absolūti tāda, ka labāk es tieku tur nu, apakšiņā, un tad pievelkos klāt, nekā es esmu kaut kur citur un tiek iekšā kā labākais. Es biju teicamnieks skolā, man viss labi gāja, man bija dilemmas un lāsti tādi, kā pasakās parasti, kur tev iet un ko tev darīt, jo tev viss izdodas un padodas. Atgriežoties pie jūsu studiju laika, jo tomēr mēs tā kā runājamies arī ar skolāniem, viņi domā, kur viņi grib studēt un tā, un tomēr arī studiju gadi ir tādi piepildīti ar visādām foršām piedzīvojumiem un tusiņiem un tādām lietām. Varbūt ir kaut kas, ko jūs atceraties, kādu spilgtu atgadījumu no jūsu studiju laika, par ko drīkst stāstīt. es atsaukšos uz studiju pieredzi. Jau kā pieaudzis cilvēks, kad es studēju pirms dažiem gadiem maģistratūrā sociālo antropoloģiju, tad mums pie antropologa Klāva Sedlnieka bija viens seminārs, kur mēs devāmies vērot cilvēkus lielveikalā. Mums bija uzdevums lauka etnogrāfija, un es atceros, kā tagad ar nu jau brīnišķīgiem antropologiem, kas paši pēta savus tēmas, kolēģi no Stradiņu universitātes, Ilzi Mileiko, mēs sēdējām Kostakofijā, kas ir Spicē, un mēs pierakstījām notikumus, un mēs nesapratām, kas notiek, bet pēc divām stundām atvērās vaļā tā izpratne par to, kā sabiedrība uzvedās procesos, paternos, musturos, un tā bija tāda unikāla pieredze, ko pēc tam jau es izmantoju reizēm, kad man dzīve kļūst garlaicīga, vienkārši, piemēram, stundu pasēdēt kafejnīcā un pavērot cilvēkus un pierakstīt viņu darbības. Un ja jūs nodarbojaties, piemēram, brīvā laikā ar rakstniecību vai tam līdzīgām lietām miljoniem sižetu, kas pavērās vaļā. Bet, protams, zinātnē mēs to visu skenējam cauri un laižam cauri zinātnes filtru par to, kā veikt sabiedrībā dažādas uzlabojumus vai kādas atziņas mums pašiem par sevi. Ko jūs varētu novēlēt tiem, kuriem ir grūti izvēlēties? Tiem, kuri šaubās? Es, protams, mans
dažādās izvēlēs un dažādās dilemmas. Es vienmēr novēlu iekāpt lietotāju kurpēs, cik daudz vien iespējams. Tas nozīmē, ka ja īsti nevar saprast, vai tas ir tas virziens, vai vēl ir kādi citi, es iesaku fiziski, tās jēdzienas psihogeogrāfija, fiziski ierasties universitātē. Es iesaku nākt uz pielaiko studijām, kampaņām, es iesaku nākt uz atvērtajām durvīm, uz atvērtajām lekcijām, kādus mums ir daudz notikumiem. Un maksimāli miedarboties gan ar tiem cilvēkiem, ar kuriem pēc tam kopā būs jāstudē, kam mācības spēku studentu attiecībās, gan izjust to telpu, to pulsu, to frekvenci, jo jūs tur būsiet. Jūs tur būsiet uz saviem 3, 5 vai kā piemēram es aizķeršos uz 25 gadiem, vai ne? Bet tā ideja ir tāda, ka sajust ar pilnu spektru, jo lēmumu pieņemšanai mums bieži vien pietrūkst kaut kādu lietu un visbiežāk pietrūkst nevis informatīvu lietu, jo programma bukletus jau mēs mākam izlasīt, bet pietrūkst tās izjūtas, jeb tā emocionālā sajūta par to, kā šeit būs, ko es darīšu. Un beigās, visbiežāk tur, kur jums ir vislielākā vilkme, ko angli sauc par draivu, tad es iesaku iet tajā virzienā un nebaidīties nevienā aspektā. Vai es to varēšu? Varēsiet. Vai man, man velk uz to, bet saka, ka vajadzētu būt, grāmatvedim, jā? Bet jūs negribat būt grāmatvedis. Ja jūs gribat būt grāmatvedis, jums ēdz uz grāmatvežiem. Bet ja jūs gribat būt, starptautiskajā politikā, diplomātijā, vai komunikācijās, vai antropoloģijā, vai jurisprudencē, tādā gadījumā vienkārši ejiet uz to, un pārējais viss jums izdosies, un tā kā es redzu tur tālumā ir tas konferences stends ar nosaukumu Saies, jums saies. Ja savienosies tās nepieciešamās komponentes, lai jūs sasniegtu savus ambīcijas, mērķus un sapņus. Jā, galvenais motivācija. Galvenais ir tas drives, par ko jūs runājat. Tieši tā, paldies, ka jūs atnācāt parunāties.